Нет, знаете, я не знаю. А, да. Вы там не ответили. И... Richter покупает студию, спустя от серпания пуда, не забрал квелку, он стоит от пуда. Tā ir absolūtā traģēdija, kas šobrīd notiek, tāpēc es braucu no Jūrmalas, no koncerta un ieraudzīju, ka deg. Un tur šobrīd deg mūsu vislielākās vēstures liecības, ir iebrudzis jumts un deg vēstures muzeja fondi, kas ir viss no vissanākiem laikiem līdz viss valsts vēsturei. Viņi liesmas tieši plosās šobrīd vēstures muzejā. Un nevis muzejs ir ārā, bet tieši viss vēstures muzejas fonds atrodas šeit. Ir jau iebrucis, ir izdegusi pilnīgi noteikti sarkanā zāle, kas ir iespējams visā Latvijas vēsturē mūsu latviešu pašu radīts interjērs, Anšu Cīruļa interjērs. Un tā traģēdija ir vienkārši neiedomājama, jo saprotiet ēku, jebkuru ēku var atjaunot. Mēs redzam, viss Varšavas centrs ir atjaunots, tukšā vietā uzbūvēts Melngala nams ir uzbūvēts, bet tās bagātības, kas tur ir iekšā, tie interjēri un vēstures muzeja manuskripti un liecības, to nevar atjaunot. Tā ir drausmīga traģēdija, kurai mēs esam šobrīd liecinieki. Šausmīga traģēdija. Nu, katrā ziņā mūsu vēsturiskajai atmiņai šobrīd tiek nodarīts neatgriezenisks ļaunums. Absolūti neatgriezenisks. Tas nav tā, ka tas ir... Jūs ir kaut kādas ziņas, kāpēc tas varētu notikt? Nu kādas man ir ziņas? Es braucu no Jūrmalas, ieraudzīju liesmas, aizskēju uz māju pakaļ sunim un sirds sāp, mēs vienkārši atskrējām šurp skatīties, kas notiek. Nu, jā, zinot, kas tur ir iekšā, tur taču ir, tur ir iekšā neiedomājams bagātības, un tas ir daudz vērtīgāk nekā pati ēka, ticiet man, tas, kas ir... Nu, mūsu tautai, kas tur ir iekšā, tas ir vienkārši neiedomājami. Kas iekšā taisni ir tajos fondos? Tas ir visi vēstures liecības. Visādi mūsu līgumi, pa katru gadsimtu, viss ir savākts, manuskripti, viss tur ir... Bet es remontu laiku nebija tā, ka izveida ārā? Tā, ka izveida ārā tikai, tas jau bija plānots, valdība piešķīra, bet noliktavas pulka ielā nav gatavas, ja? Pulka ielā bija paredzēts valdībai būvēt noliktavas, atlika. Nu, mēs redzam, ar ko tas beidzās. Tur ir velkoni kaut kādi. Thank you.
palīdzēsies, saņēma izsaukumu uz ugunsgrēku, ieradās pāris minūšu laikā, un tātad, kā jūs redzat, un arī pašā sākumā objekts jau deg ar atklātu liesmu. Tie spēki, kas ir atbilstoši šai situācijai un konkrētiem objektam šobrīd ir iesaistīti, dzēšanas darbi, kā jūs redzat, ir apgrūtināti, tāpēc, ka mēs piekļūstam objektam tikai no vienas puses. Bija runā arī, ka NBS helikopters var atlidot vai būs? Nē, nebūs. Mēs esam izvērtējuši šo situāciju, izrunājuši arī ar NBS komandieri un no drošības apsvērumiem, kas attiecās uz cilvēku drošību, vadot helikopteri, kā arī, protams, veicot šos glābšanas darbu, tas nav piemērots naktī un darbā pilsētā virs objektiem, kur ir cilvēki, kā arī starp vanšu tiltu. Par iemeslēm vai varam runāt jau tagad vai nē? Domāju, ka noteikti nē, krimināla process ir ierosināts par šo faktu un viss notiks noskaidrots izmeklēšanas gaitā. Kas tur iekšā vai ir skaidrs kaut kādi krājumi, kas tur vai ir nodīgi? Tur ir arī mākslas krājumi, cik man ir manā rīcībā esošā informācija, bet, protams, detaļizās par to varētu noteikti pastāstīt valsts muzeja direktoru, kas arī ir kaut kur šeit. Bet pārējā telpās tika veikt remontdarbu, kā zināms. Pirmkārt, tas atgādina 1968. Gadu, kad deg filharmonija, viņi toreiz nodeg pilnībā. Es tāpat runāju ar mūsu ugunsdzēsējs priekšnieku, viņš teica, ka viņi trīs vaikšņi torni nosargās, un es saprotu, ka nosargās arī to daļu, kas ir muzeja daļa. Nu, diemžēl pilnībā izskatās, ka nodegs baltā zāle, svētka zāle, un tagad es skatos, sāku deg prezidenta apartamentu. Nu, Protams, kad viņi netiek klāt, te tā situācija tāda, ka nav paredzēts, ka šī pils kādreiz degs, jo es nevarētu nekur iebraukt. Ne pa šiem vārtiem, ne pa šiem, nu, tie arhitektoniski. Nu, ko lai saka, situācija ļoti traģiska vispār, bet godīgi sakot grūti teikt. Nu, tas ir tomēr viens no mūsu vēsturiskākiem piemērkļiem, kāds mums ir. Nu, es nezinu, viņi dara visu, ko viņi var. Kāda mums tehnika, tik nu mums ir viņa. Ja? Cik mēs bagāti esam, tik esam. Ja cilvēki strādā, es svarīgi, es domāju, ka tomēr vēl svarīgi nezaudēt cilvēku dzīvības. Tur bija cilvēki iegājuši iekšā ugunsdzēsēji, nu, tur pēc tam sabruka viss virsū, to nedrīkst darīt. Es domāju, ka, nu, lai kā arī nebūtu, bet ja vēl pazaudēs cilvēku šeit šī cīņā, to nevajadzēja. Es ceru, ka darīja to viņi sasaudēt. Bet tā ir daļa no vēstures vai nekas? Nē, viņi viena no mums uz... Viņš 700 gadus nav devus vispār, kā teica te speciālisti. Nu, redzēsim, kā viņi tiks tālāk galā. Nu, neko darīt. Celtnieki dabūs būvēt vietā. Būs tāds melngaļu bara variants, melngaļu nama. Tas arī viss, ko es apkārtēju. Kas tur ir iekšā? Mums šī ēkā ir trīs muzeja ar nenovērtējamām vērtībām. Mēs šobrīd ļoti saspringti vērojam par to, kā notiek uguns process. Daļa no muzejiem ir nolieta. Mēs ceram, ka vismaz neskars uguns un tikko lokalizējas uguni. Mēs jau šobrīd domājam, kurās telpās nest ārā visas mūsu vērtības, kādā veidā organizēt šo vērtību saglābšanu. Vai ir skaidrs, kāpēc tas ir kā tur sacīt? Nē, nav mums pagaidām nekādu ziņu, mēs netiekam laist tuvāk. Mēs šobrīd ar bažām tikai vērojam, kā tas viss beigsies un sekojam līdzi kultūras vērtībām. Bet tur kaut kas vēl palika, jau daļa no muzeja tika izvesta ārā, vai ne? Bet tik un tā ļoti daudz palicis. Nav izvestis. Bet būs droši tur iet, vai jūs vēl nezināt? Mums šobrīd nelaižu. Nelaižu. Jā, mēs gaidām tikko kaut ko varēs, lai mēs varam uzsākt darbu un glābt vērtības. Un jau zināms, kur jūs pavadīsiet?
Mums ir te patās vecrīgā gan arsenāls, gan birža, kas ir tuvākās vietas, kur mēs vistuvāk varam pirmām kārtām saprast, kas ir noticis, jo, un tad otrs ir transportēt uz tuvākajiem muzejiem, lai glābtu šīs vērtības. No vienas puses tā, protams, ir pati pils, kas ir absolūti traģiski šobrīd gadījums. No, un vēl traģiskāk manā izpratnē ir tas, ka šajā pilī atrodas trīs nacionālas nozīmes muzeju krājumi. Tas ir Latvijas Nacionālais vēstures muzejs, tā ir Latvijas Nacionālā mākslas muzeja ārzemju mākslas kolekcijas daļa, un tas ir rakstniecības un mūzikas muzeja krājums. Mēs ļoti ceram, mēs jau tagad saprotam, ka ir jau diezgan lieli bojājumi, bet mēs ļoti ceram, ka uguns netiks līdz tam klāt. Kādi plāni, kas notiks tālāk? Vai var saglabāt kaut kur glābt vai kaut kur aizvest? Ko es domāju? Saprotiet, tad, kad ir dzēšanas process, tur, protams, neviens vispār iekšā netiek. Bet rīt no rīta mēs kultūras ministrijā jau nākam kopā un mums ir jānovērtē situācija, mums ir jāsaprot, šobrīd pils vēl nav nodzēsti, ja? Mums ir jāsaprot, kāda būs situācija, tad kas ir aplietis, kas ir sadedzis un tā tālāk un tā tālāk, tad ir jādomā tālāk par nepieciešamībām evakuācijai un viss, bet līdz ar to mēs kultūras ministrijā risināsim šos jautājumus rīt no rīta jau 8:00. Minūtes mēs